gaat de Dassenmarktgroep, de Black Cats. Un vēlos uzdot pāris jautājumus. Tātad pirmais būtu, kā jūsu grupa radās? Kā radās? Un arī kad? Mēs visi esam sen izbijuši muziķi, kas ir spēlējuši dažādos country, blūza, arī šlāgeru projektos. Un arī džēza. Arī džēza projektos. Un pat cik mēs esam no vienas pilsētas, mums vienreiz tas viss pieriebās, domājam, jāsāk kaut ko darīt savu. Nu, un tad izvēle, protams, likumsakarīgi krīt par labu rockabilly. Tā muzika, kas tos iepriekšējos, viss nosaukt tos stils, tā kā daudz maz apvieno. Nu, sākām, iepatikās un aizgāja. Tagad mēs esam tur, kur mēs esam. Un kā jūsu grupas nosaukums sasaucas ar jūsu tā kā mūzika? Kā jums Vistiešākā šķiet? Veidā. Jo nu, melns tas ir, nu, tas skaidrs, jā, tā kā. Un Cats bija, kā tur, rockabilly? Nu, rockabilly, viens otrs sauc par gaķiem. Gaķiem. Nu, tas, kā to latviski varētu saukt par... Pagriez ārā. Nu, tagad... Vienmēr sakot, rockabilly ir savu leksiku, savu kultūru, savu izturēšanās manieru, savu ģeršanās stils. Un Cats rockabilly kultūrā nozīmē, nu, tāds čalīts švītiņš, jā. Līdz ar to, ja kurš rockabilly piekritējis vai fans vai muziķis, nu, teiksim, tanī pasaules daļā, kur tas rockabilly ir aktuāls un kur viņi dzīvo tam visam līdz, viens otrs sauc par Cats, jā, we are Cats, mēs esam čaļi. Tā kā, nu, Black Cats, melnos krekulos čaļi, viss ļoti vienkārši. Un tāds jautājums iz dzīves, kāda ir jūsu mīļākā bērnības rotaļlieta? Mārci! Ja tāda ir. Tu esi jaunākais, tu izstāsti. Viņš jūs tuvāk bērnību vai no mums visiem. Nu kā tev bija rotaļlieta mīļākā? Līšlācīts. Cits. Man arī, tikai man bija cits plīšlācīts. Jā, un jautājums... Kaķi mums bērnībā nepatika nevienam. Un jautājums tev, tu esi jaunākais grupā, un vai tev nav grūti, tā kā varbūt, nu, tā kā pauģi, tomēr varbūt kāds konflikts, vai jums ir tā kā ļoti viegla sadarbība? Nu, nav diezko viegli, nu, švāk, bet nu, kaut kā jau sadzīvā. Un jautājums, kāpēc kontrabass nevis basģitāra? Kontrabass tas ir noteikti rockabilly neatņemams elements, ar basģitāru tas nebūtu rockabilly, gluži vienkārši. Tas viennozīmīgi, nav variantu. Tas nozīmē, tikko jūs redzat kādu, kas spēlēja basģitāru un sauc sev par rockabilly ansambli, tas nav rockabilly. Sūtiet viņus pupās!